starp citu, ja. Tas ir apmēram tas dzīvnieks starp cilvēku un mērkaķi, ne mērkaķi, orangutango. Neandertāliets, tā teikt, ja. Nu, skatīsimies, kā viņam veiksies otrajā rekrutācijā. Ļoti labi sāklīrīgi mums. Sveiks tev arī, Grinča kungs. Cerams, ka tev veiksies labāk nekā iepriekšējā braucienā. Pēc pirmā posma viņš ir otrajā vietā. Tā kā atzīstamu sniegumu viņš ir parādījis, redzēsim, kā būs šodien. Te bišķi sanslīdi ir pazudusi, nav sanslīdi, nav grīči, arī fināli iebraucieni varbūt. To mēs redzēsim, ko teiks tiesneši, bet nu, visā visumā. Rūts jau snūkriņam tā trojka. Jā, bet tie dzīvnieki uz tiem sāniem man neīpaši, jā. Atbrauciem tādu, skatīsimies, kā būs lielajā ovālā, kāds būs ātrums, trajektorija, ne, nav sanslīdes, te viņi parādās. Mēģināt mūs ar lampām, nu kā jums skatītāji? Nu? Nu, neizklausās, ka jums baigi patiktu. Te, atkal. Pasties, kā viņš iepazīkšā. Nav, pazudas sanslīdes. Maziņ, jā. Nāc vēl roku ārā, bet to es nedomāju, ka...